Strupiša kungs, jūs esat strādājis Latvijas tiesu sistēmā daudzus gadus. Jūsu pieredze un zināšanas ir ievērojamas. Jūs esat līderis un paraugs ne tikai tieslietu sistēmas darbiniekiem, bet daudziem Latvijas iedzīvotājiem. Tādēļ es uzdevu jums jautājumu, vai esat vakcinējies? Valsts atrodas dziļākajā krīzē kopš pasaules kara laikiem. Tūkstošiem cilvēku ir gājuši bojā un medicīnas sistēma ir uz sabrukšanas robežas. Augstākās amatpersonas ar savu piemēru iedrošina ļaunprātīgas propagandas apmānītus cilvēkus saņemt vakcīnu un būt pasargātiem. Bet kas ir noticis? Pēc jūsu teiktā, vajadzība vakcinēties ir viens viedoklis no vairākiem. Vakcinēties tagad esot politisks jautājums. Slimību upuru tūkstoši kapos vien aizņem hektārus. Bet uzdodot jums jautājumu par vakcinēšanos, es angažēju tiesu. Kas ir noticis? Vai folija cepurītis pasargā no domu lasīšanas? Vai uzdodot šo jautājumu, es grauju tiesas neatkarību? Vai slepkavība ir nosodāma? Vai šis jautājums tiesas priekšsēdētājiem apdraud objektīvas tiesas spriedumus? Kas ir noticis? Mēs varam lepoties, ka Latvijas tiesu sistēmu veido uzticami un cienījami tiesneši. Un visi būtu priecīgi valsts galveno tiesnesi ieteikt visiem kā paraugu. Bet, nu, man jāsaka otrādi. Kā paranoja un ignorance, augstprātība ir atradas vieta augstākajā tiesā? Vīruss ir bīstams, ja jūs neesat vakcinējies. Tas ir fakts. Tiesu vadītājiem nav jāatrakstās ar juridiskām frāzēm, lai noslēptu savu viedokli, kurš augstas amatpersonas pateikts, varētu glābt cilvēku dzīvības. Tā vairs nav tiesa neatkarība. Ja mēs nevaram uzticēties jūsu loģikai, kā mēs varam jums uzticēt vadīt augstākās tiesas darbu? Daudzās valstīs ir zināmi mehānismi, kā rīkoties, ja augstākās tiesas amatpersonas sāk šādi uzvesties. Mums tāda nav. Mums ir tiesneši, kuri ir pelnījuši sabiedrības cieņu, ir tiesu sistēma, kur ir pelnījusi sabiedrības pārliecību, ka taisnīgums vienmēr uzvar. Tas viss šobrīd tiek apdraudēts. Kā labā? Lai parādītu augstākās tiesas vadītāju neatkarību no Covid? Tas tā nedarbojas, Strupiša kungs. Tas nav tas, kā tiesai būtu jādarbojas. Tas nav normāli. Strupiša kungs, ne tikai Satversme var jūs atcelt no amata, kā jūs apgalvojat. Iespējams, ka šis ir brīdis, kad sirdsapziņa var pamosties un pateikt, kā šajā situācijā pareizi rīkoties.